Dāvanas? Kāda jauna CD? Veci apnikuši. Janas foto. Jā, pie sirds glabāšu. Treškārt. Nu, man jau vispār viss ir. To zīme saka, sajūta vajag. Jo nav? Jā, jā, man to pašu. Pievienojies zelta zivtiņas tīklam ar sākumu komplektu vai pērc atjaunošanas kartu un saņem dāvanu. Mūziku no zelta zivtiņas seriāla, lai tev balgs svētki ar dāvanām.